Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā vakarā. Ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasām 1. Mūzes grāmatā, 3. Nodaļā, no 1. Līdz 19. Pantam. Bet čūska bija vismanīgākā no visiem lauka zvēriem, kurus kungs Dievs bija taisījis. Un viņa teica sievai, vai tiešām Dievs sacīja, no visiem dārza kokiem jūs nevarat ēst? Sieva teica čūskai, mēs varam ēst no visiem dārza augļiem, bet par tā koka augļiem, kas dārza vidū, Dievs sacīja, neēdiet no tā un neaiztieciet to, citādi mirsiet. Bet čūska teica sievai, mirt jūs nemirsiet, jo Dievs zina, ka tai dienā, kad jūs no tā ēdīsiet, jūsu acis atvērsies, un jūs būsiet kā Dievs, zināsiet, kas labs un kas ļauns. Un sieva redzēja, ka tas koks ir labs, lai ēst, ka tīkams acīm un kārojams prātam, un viņa ņēma tā augli un ēda, un deva arī savam vīram, kas bija kopā ar viņu, un viņš ēda. Un abiem adarījās acis, un nu viņi zināja, ka ir kaivi. Un viņi sašuva vīģu lapas un uztaisīja sev gurnautus. Un dienas vēsumā viņa dzirdēja, ka dārzā skan kunga dieva balss. Un cilvēks un sieva paslēpās no kunga dieva dārzā starp kokiem. Un kungs dievs sauca cilvēkam un teica viņam, kur tu esi? Un tas teica, es dzirdēju dārzā tavu balsi un nobijos, jo esmu kails un es paslēpos. Un viņš teica, kas tev pastāstīja, ka tu esi kails, vai tu ēdi no tā koka, par ko es tev pavēlēju, neēdi no tā? Un cilvēks teica, tā sieva, ko tu man devi, viņa man deva no tā koka, un es ēdu. Un kungs Dievs teica sievai, ko tu esi izdarījusi? Un sieva teica, čūska mani pievīla, un es ēdu. Un kungs Dievs teica čūskai, tāpēc, ka tu to darīji, tu esi novēdēts starp visiem lopiem, un starp visiem lauka zvēriem. Uz vēdera tu līdīsi un rīsi pīšus visas dienas, kamēr dzīvos. Un es celšu ienaidu starp tevi un sievu, starp tavu pēcnācēju un viņas pēcnācēju. Viņš tev sadragās galvu, bet tu viņam sadzelsi, papēdī. Āmen. Debes Tēvs, mēs tev pateicamies par tavu vārdu. Lūdzam sveitī mūs tava vārda patiesībā. Jo tavs vārds bija, ir un notiek, kā mūžīga patiesība. Āmen. Grēkā krišana ir notikusi. Tā ir jāiegrāmato, jāpiereģistrē. Spriedums arī ir pasludināts. Sankcijas ir stājušās spēkā. Kārdinātājs ir nolādēts. Cilvēks izdzīts no paradīzes, atšķirts no harmoniskās kopības ar Dievu ēdens dārzā, kad vēl nevajadzēja nomocīties ar domām par labo un ļauno. Bet vai paradīze tagad ir zaudēta uz visiem laikiem? Vai tomēr cilvēks kaut kad vēl tālā nākotnē atkal varēs dzīvot tā, kā tas bija toreiz agrāk, bez atbildības izvēlēties starp labo un ļauno? Šodienas cilvēks teiktu, nē, jo tieši atbildība par savām izvēlēm, atbildība par savu rīcību ir viena no tām kompetencēm, kas atšķir cilvēku no dzīvnieka. Jo katram cilvēkam ir jāsaprot, kāda ir atšķirība starp labu un ļaunu. Tādā dzīvē, kā ēdenē, atgriezties vairs nav iespējams un arī nemaz nav vēlams. Taču, ja neko nevar vairs mainīt un griezt atpakaļ, tad kāpēc cilvēces vēsture nav stāstu par Ādamu un Ievu nolikusi malā, kā tādu, kam iestājies noilgums? Bet atkal un atkal šo stāstu atcerās, ar to nomokās un mēģina kaut kā runāt par iedzimto grēku, kas seko mums no paudzes uz paudzi. Kāpēc tā? Šo stāstu var saprast ļoti dažādā veidā. Vieni saka, šis stāsts ir brīdinājums bez kāda noilguma. Tāpēc par to ir jārunā
vienmēr. Jo izvēle par to, kas ir labs un kas ļauns, ir tā, kas cilvēci šķeļ un sanaido un ļoti bieži izraisa draudus tās pastāvēšanai. Un ja mēs vēlamies izdzīvot kā cilvēci, tad mums šī izvēle par to, kas labs un kas ļauns, ir jādod kādai augstākai autoritātei, jo citādi mēs cilvēki atradīsimies nebeidzamā karstāvoklī, jo katram no mums ir savi priekšstati par labo un ļauno, kurus aizstāvēt esam gatavi līdz pēdējai asins lāsai. Un tad, kad mēs savus priekšstatus esam aizstāvējuši un dabujuši tos cauri un izcīnījuši tiem priekšroku, tad visbiežāk gava rezultāts ir visai baiss, vardarbība, tirānija, totalitārisms, prāļu naids. Taču tā jau nav tikai to cilvēku pieredze, kuri rakstījuši šīs vecās derības rindas. Tas nav kaut kas, ko viņi atklāja, kas piepaši viņiem tā redzams. Patiesībā vardarbība, lai dabūtu cauri to, kas kādam šķiet labs un pareizs, tas pieder pie cilvēka dabiskuma. To izmanto pasaulē cilvēku kopš neatminamiem laikiem, ilgi vēl pirms tika uzrakstīta pirmā Mozus grāmata. Un mēs labi zinām, ja šī izvēle par labo un ļauno atrodas cilvēku rokās, tad risks ir milzīgs. Un tāpēc patiesībā stāsts par Ādamu un Ievu noliek zem jautājuma zīmes visu laikmetu cilvēku ambīcijas pēc varas par citiem. Pat ja šīs ambīcijas ir it kā pamatotas ar Dieva gribu. Jo cilvēks pats dabiski sasniegt labo un cīnīties pret ļauno ir spējīgs tikai no varas pozīcijām. Parast ar likumiski leģitimētas vardarbības pret citiem palīdzību, bet ja ne citādi, tad ar vardarbību bez jebkādas augstākas leģitimācijas. Un ja nu nekā nevar to pamatot, tad vienmēr var atsaukties uz Dievu. Stāsts par Ēdens dārzu ir visu šo cilvēka dabisko panākumu un sasniegumu skarba kritika, jo ambīcija sasniegt labo, apkarojot ļauno vai to iznīdējot, parasti beidzas slikti. Taču daži šo stāstu lasa citādāk. Daudzi saka, cilvēks šajā stāstā esot pārāk nomelnots, pataisīts par kaut ko ļoti nespējīgu un sliktu, par tādu nedomājošu būtni. Jā, tas ir, kā jau reiz pieminēju, kāds mācītājs Barbaras Brauns Trevors grāmatā aizmirstā valoda par grēku, viņa atceras savas mātes teikto, stāstīto, kad tā nesusi savu meitu Barbaru Kristītu uz baznīcu un priesteris esot paņēmis mazo bēdiņu rokās un sācis runāt par to, cik bezgalīgi ļauns un samaitāts un briesmīgs un grēcīgs ir cilvēks, ka viņš ir kā tāds pīsls un puteklis un ka cilvēkā nav ne kripatiņas, ne kā laba. Un tad viņa teikusi, jā, no vienas puses varbūt ir grūti ko iebilst, bet no citas Barbaras māte teikusi, ka šī runa esot viņu pilnībā satriekusi, jo šī mazā nu pat dzimusī meitiņa ir bijis viņas dzīvē to brīdi labākais, dārgākais, vērtīgākais, skaistākais, kas vispār var būt. Jā, tie ir jau jautājumi, jo cilvēks spēja izšķirt to, kas labs un ļauns, kā daudzi saka, tiek noraidīt nevis tāpēc, vai cilvēku pasargāt no kādām nelāgām izvēlēm, bet tāpēc, vai viņu degradēt un beigu beigās par viņu valdīt, kā par tādu spriestu un lēmums pieņemt nespējīgu būtni un padarot viņu atkarīgi no tādām varām un spēkiem, ko pārstāv tie, kuri nu paši ir uzņēmušies noteikti to, kas labs un kas ļauns. Un tāpēc tradicionālā skatījuma kritiķi šo stāstu lasa nevis tik daudz kā grēkā krišanas stāstu, bet gan kā stāstu, kas apliecina cilvēka atbrīvošanos no augstāk stāvošiem aizbildņiem, jo vienīga autoritāte, kam būtu tiesības nospraust labā un ļaunā robežas, ir cilvēks pats. Tāds ir īsumā šādā racionalitātē balstīt domātāja skats uz šo stāstu. Taču tam pretī var jautāt, vai tad
pati pēdējo pārsimts gadu vēsture neliecina tieši par to, ka šī cilvēkam piešķirtā autoritāte nospraust labā un ļaunā robežas nav bijusi tā, kas nevienmēr ir nesusi tos labākos augļus. No vienas puses, jā, zinātne un tehnoloģija attīstība, cilvēka veselais saprāts ir piedzīvojis milzīgu uzplaukumu, tomēr tieši kopš 18. Gadsimta nacionālisma, imperiālisma un totalitāro režīmu vārdā Kaina un Ābela strīdi un to rezultāti ir vairojušies zemes virsū neskaitāmas un neskaitāmas reizes. Un varbūt tieši tāpēc arvien vairāk piekritēju mūsu laikmetā parādās šī stāsta vēl kādam lasīšanas veidam, proti, ka ja Ādams un Ieva nākotnē sāks Dievam paklausīt, ja viņi spēs paklausīt Dievam, tad viņiem šī sākotnējā nepaklausība tiks piedot un sākotnējā harmonija atgriezīsies. Un tāpēc daudzi, mazliet šķievējot uz austrumiem, saka, galvenais ir precīzi rīkoties pēc Dieva instrukcijām un pavēlēm. Ir viens Dievs, visu varens, un tam paklausīt un tam padoties ir cilvēka pienākums un arī vienīgā iespēja, vai šis Dievs par cilvēku apžēlotos. Un tāpēc daudzi, dažādu reliģiju pārstāvi, arī kristieši to skaitā, labprāt piekrīt šiem skatījumam, jo vēlas pār sevi vienu varenu Dievu, kas tad beigās arī tiktu galā ar visām neskaidrībām, divdomībām, pretrunām un nejaucībām. Taču jāpiezīmē gan, ka Bībeles stāstā mēs īsti gluži tādu Dievu gan neatrodam, jo tur nav viņš kāds visvaranais, kas izlēma par labo un ļauno, viņš tikai brīdina cilvēku par sekām, kādas neizbēgami radīsies, ja šādus lēmumus sāks pieņemt cilvēks pats. Bet tad mēs varam jautāt, vai tad cilvēkam ir izvēle. Vai tad cilvēkam nav jāizšķiras par to, kas ir labs un kas ļauns. Un beigu beigās, vai tad tas ir vienīgais princips, pēc kura vispār var kaut ko veidot un būvēt, vai tiešām mēs esam iespiesti kādā stūrī, vienmēr izšķirties par labo un ļauno, vienmēr nostāties kādā pusē, vai vienmēr šīs izvēles, šī prasība izvēlēties arī patiešām vienmēr kalpo dzīvē un tās nozīmē. Un vai arī kādreiz tā nekļūst mums par tādu apsēstību un arī atkarību, šī tieksme un ambīcijas sev pasludināt par kaut kādu labo vērtību aizstāvjiem, kas, protams, automātiski nozīmē vēršanos pret to vai pret tiem, kas nav tik labs un nav tik vērtīgs. Labā un ļaunā izvēle labā un ļaunā priekšā man šķiet pieder pie cilvēka dabiskuma. Jo mēs varam acīm redzam to redzēt, ka tas pavada cilvēku kopš pirmā elpas vilciena. Jo pavisam mazs bērns viņš zina, ka ir kādas lietas, kas viņam dara labu, un ir kādas, kas izraisa sāpes. Un izvēle par labo un ļauno tā dabiski pieder pie cilvēka, pie apzinātas dzīves, apzinātas rīcības, apzinātām izvēlēm, jo ir taču svarīgi saprast, kas mums nāk par labu un kas nē, kas mūs dziedina un kas mūs dara slims. Un katra pieauguša cilvēka diena, kā mēs to zinām, sastāv no daudzām mazām izvēlēm par labo un pret ļauno, bieži vien arī pret labo un par ļauno. Visa mūsu audzināšana, kā mēs esam audzināti, viņi balstās uz šīm skaidrajām izvēlēm. Tas ir kaut kas dabisks, cilvēka dabiskai domāšanai un sākot neizpratnē atbilstoši. Taču varbūt, lai tu spētu noteikt diagnozi, kas ir labs un kas ļauns, tev ir nepieciešama kāda iekšēja garīga izaugsme. Varbūt, vai tu patiešām spētu pateikt, ka mana kā pieaugušā cilvēka diena sastāv no šīm izvēlēm, tev vispirms ir jāizaug līdz tam, ka tu vari šādas izvēles izdarīt. Jo saprast, kas mūs dziedina, bet kas mūs dara slimus, nu jā, tur ir vajadzīgs kāds, kuram ir zinām, teiksim, medicīniska pēdiņās izglītība, kurš pazīst slimības, kurš pazīst lietas, kurš pazīst gan veselība, gan slimība, gan gaisma, gan tums. Un tikai cilvēks, kurš ir izgājis cauri daudzām savas dzīves pieredzēm,
kurš ir pieredzējis garīgu izaugsmu, arī tumsu, viņš varbūt var šādas izvēles patiešām izdarīt apzināti. Un ir ļoti svarīgi, ka šīs izvēles tādas ir. Jā, patiešām vai tikai pietiek ar to, ka mēs izvēlamies starp labo un ļauno, pareizo un nepareizo? Vai nav tā, ka varbūt tas pieder tikai pie kādiem pirmajiem soļiem? Jo mēs taču acīm redzam, to redzam, ka cilvēki bieži šos pretstatus izmanto patvaļīgi savās interesēs, un to, kas vienam ir labs, daudziem sagādā sāpes. Taču svarīgi redzēt, ka Bībeles pirmās lapus nebeidzās pirmajās lapusēs. Bībeles vēsts nebūtu neatstāja cilvēku šajā tik dabiskajā, tik normālajā, tik katram cilvēkam saprotamajā, bet tajā pat vaikā kļūmīgajā stāvoklī pašam izvēloties starp labo un ļauno. Bībele vienkārši mums atklāja, ka te ir kāda problēma, ko nevar atrisināt dažās lapusēs. Tā ir problēma, ka cilvēkā ir šāda dabiska nepieciešamība vai iekšēja prasība izvēlēties vienmēr starp labo un ļauno. Tas, ka cilvēka dabiskā domāšana ir vērsta uz labā sasniegšanu apkarojot ļauno, tā ir problēma. Tā ir problēma, kuru kādreiz arī ir jāmācās izturēt, jo ne visas problēmas var atrisināt vienā brīdī. Un cilvēks ir nevis iemests un atstāt šajā problēmā, vai tad nu viņš glābjas kā var, vai iespundēts kā tādā stīvā sistēmā, novikts pie labā un ļaunā izvēles pults, bet tagad cilvēkam ir jāapzinās šī problēma kā problēma un jādomā, kas ir nepieciešams, vai to varētu vislabākā veidā risināt. Un varbūt ar šīs problēmas apzināšanos, un tāpēc arī kristīgā ticība tik ļoti vienmēr norāda šo problēmu un līdz apnikumam runā par to, ko mēs saucam par grēkā krišanu, ka tikai apzinoties šo problēmu, patiešām sākas kāda attīstība cilvēkā. Jā, šis apziņas attīstības ceļš no dabiskā uz kultūrālo, civilizēto, dievišķo, no dabiskās kultūras uz dieva valstības kultūru. Un mēs redzam jau vecajā derībā, ka vienā brīdī, piemēram, pie šī ceļa, pie šīs izaugsmes, piesvēdz klāt svētība. Mēs sastopamies īstam pirmo reizi ar svētību pie Abrahāma. Pie Abrahāma, kad viņš ceļas vai iziet no savas zemes. Es tevi svētīšu, saka Dievs. Šajā izvēlēs starp labo un ļauno piepieši parādās kāda cita, augstāka vai dziļāka dimensija. Un vēlreiz liek mums atcerēties, ka Bībele nebūtu nebeidzas ar stāstu par to, kas notika Ēdens dārzā. Svētība. Tad, kad šajā ceļā ienāk svētība, mēs apjaušam, ka tā ir kas cits nekā baušļi un likumi, norādījumi un aizliegumi. Svētība ir mēģinājums iedot spēku un enerģiju, uzticoties, iedrošinot, stiprinot. Svētība ir viens spēks, kas pārspēj izvēli starp labo un ļauno. Un mēs esam laimīgi nevis tad, kad beidzot esam uzvarējuši ļauno, bet tad, kad mūsu dzīvē sajūtam svētību. Šo svētību, šo spēku, ko mēs paši sev iedot nevaram. Un tāpēc cerēt uz Dieva svētību nozīmē rēķināties ne tikai ar saviem spēkiem un savu saprašanu, bet ietiekties pieredzē, ka visa dzīve un visa esība ir dāvana, kuru pēdējā konsekvencē neviens cilvēks, neviens ļaunums mums nevar atņemt, jo neviens cilvēks mums šo svētību nav devis. Un šāda svētības apjaušana, apjaušana, ka mēs atrodamies kādā svētības tīkvā, cauri kuram mēs nevaram izkrist, ir ļoti nozīmīgs solis pretī tam, lai cilvēks kļūtu brīvs, no šīs iekšējās prasības, no šī iekšējā kārdinājuma, no šīs, bieži vien, kā es teicu, apsēstības, nepārtraukt izdarīt šīs izvēles starp labo un ļauno, pareizo un nepareizo gaismu un tumsu. Svētība
pie tevis piekvalvē un grib pateikt, ka kvau, nu nav cilvēka spēkos un nav cilvēka uzdevuma šo pasauli sakārtot, pilnveidot, uzlabot, novest līdz galam, izlabot. Svētība ir vairāk kā upe, kas plūst caur šai pasaulē. Tā nevar daudz ko pie šīs pasaules salabot un izkārtot, bet viņa var izlauzt šajā pasaulē sev gultni un daudz ko no šīs pasaules nes sev līdzi. Abrahamam dotā svētība arī nebūtu no pēdējais Dieva solis šajā cilvēkam palīdzēšanas ceļā no dabiskās valstības uz Dievu valstību. Svētība sāk, bet nebūtu ne noslēdz šo vardarbīgo priekštatu par Dievu pārspēšanu. Svētība sāk, bet ne noslēdz šos vardarbīgos pasaules uzlabošanas centienus, tā tikai parāda virzienu, līdzīgi Abrahamam, kuram ir skaidrs, no kurienes viņš iziet, bet viņam nebūtu nav skaidrs, uz kurien viņš dodas. Bet tomēr virziens jau ir nosprausts. Un tas virziens ir atrodams arī šajā stāstā par ēdens dārzu. Teikumā, ar kuru nosveidzās šodienas lasējums, kur mēs lasam, un es celšu ienaidu starp tevi un sievu, starp tavu pēcnācēju un viņas pēcnācēju. Viņš tev sadragās galvu, bet tu viņam sadzēls papēdi. Šajos pasakai līdzīgajos vārdos, Kristieši ir nerad saklausījuši pravietojumu par Kristu. Kārdinātājs tiks notriekt zemē, sadragāts, tieksme lemt par labo un ļauno izdzēst, šī apsēstība izdzēst, bet tie, kas to pārspēs, paši piedzīvos grūtības un sāpes. Taču mēs to varam izteikt arī netik ļoti mitoloģiskā vai tādā tēlainā valodā. Citiem vārdiem sakot, tie, kas vēlās modificēt ierasto dualitāti, labs un ļauns, pareizs un nepareizs, augsts un zems, un pārspēt šīs cilvēku radītās hierarhijas un pakļautības struktūras, viņiem ir jārēķinās ar zināmu risku. Struktūras un kārtības cilvēku būvētās celtnes tiks aizstāvētas ar varu, kritiķi kritizēti, arī tad, ja tie būs centieni nevis šīs kārtības gāst, bet gan tikai atjaunot. Bet tas apsolījums ir, ka tur, kur mēs nevis meklējam ļauno, ko apkarot, tur, kur mēs nevis mēģinam izsist cauri labo, bet gan meklējam ikviena cilvēka vērtību un cieņu, arī to vērtību un cieņu, kas darījuši ļaunu, Tur sākas ceļš arī pretī mūsu patiesajai cieņai un vērtībai. Tur mēs šķērsojam robežu Dieva valstības kultūrā, kur patiešām satek visas tautas, visi cilvēki, no ziemeļiem un dienvidiem, no austrumiem un rietumiem. No ēdens dārza spīd kāda gaisma, kas ved mūsu taipus labā un ļaunā izvēles kokam. Tas ir ceļš no neapzinātas vienotības ar Dievu uz apzinātu vienotību ar Dievu. Tas ir ceļš no vienas neapzinātas dzīves, kuras esmu kādā neapzinātā harmonijā pretī tam, ka es apzinātu mīlu to, ko mīlu Dievs. Un starp vienu un otru atrodās ne tikai ēdens dārs un grēkā krišana, bet arī tas viss, par ko mūs šis grēkā krišanas process izveido. Šī gaisma atklāja mums mērķi. Šī gaisma atklāja mums kādu dārzu, kurā labais un ļaunais vairs nav pretstati. Tāpat kā cilvēki, tautas, nācijas, reliģijas, konfesijas, pārliecības. Un ka tieši tas dārs, nevis tas, kas aizmugurē, bet tas, kas priekšā, tas ir tas dārs, kur mēs varēsim baudīt reiz paradīzes augļus. Āmen.